Re, viss ēters ir te! Tukuma novada Slampē šodien Nacionālo bruņoto spēku militārās policijas karavīri kopā ar jaunsargiem un vietējiem aktīvistiem sāka veidot jaunu parku. Tas ietcerēts kā atpūtas vieta, kas vienlaikus atgādinās Latvijas armijas 100. Gadskārtu. Ap 2 hektāru lielā teritorijā šodien tika iestādīta 68 kociņu un stāsta Zemgales televīzija. Teritorijā starp Zemgales vidusskolu un šoseju vēsturiski bijis gan labības lauks, gan mazdārziņi, bet pēdējos gados saaugusi pļava. Slampes iedzīvotāju sapnis ir, kad mums ir kur atnākt un šī vieta no ceļa arī būtu acīm baudāma un gribētos arī piestāt. Piesaistot lauku atbalsta dienesta finansējumu jau izveidot pastaigu taku, bet biedrībai savai Slampei sadarbojoties ar Latvijas lauksaimniecības universitātes studentiem tapusi parka skice. Koku stādīsim grupās, pārastos dabiskos apstākļos augošos kokus, lai nesamākslotu ainavu. Un no augstākā skatu punkta koku puduriem pa vidu būs skatu tuneļi, lai mēs redzētu brīnišķīgos Zemgales laukus. Līdz ar vietējiem iedzīvotājiem un Zemgales vidusskolas jaunsargiem jaunā parka stādīšanā piedalās arī Nacionālo bruņoto spēku militārās policijas karavīri, kuri sagaidot Latvijas armijas 100. Gadskārtu vēlējušies paveikt kādu labu darbu kopā ar civilajiem iedzīvotājiem. Tā kā pilotprojekts no 15. Gada jau valsts aizsardzības mācība jau skolā notiek, un, protams, mums arī ir sautīgi nodomi, kādā nu ziņā sautīgi nodomi. Nu, visiem šobrīd vajag stipru, gudru, spēcīgu karavīru. Varbūt, ka kāds no šiem jauniešiem arī grib pievērsties militārai karinai un papildināt bruņoto spēku rindas laika gaitā. Un, protams, ir Latvijas armijas 100. Gadā, kāpēc neizdarīt kaut ko labu? Iecerēts, ka parkā augs ap 200 kociņu, no kuriem šodien ar Latvijas valsts mežu atbalstu iestādīt pirmie 68. Meža tipa, ja. Ainavisks parks, te ir parastās liepas, kļavas šķirni kaut kādi piramidālis, sudrabkļava laikam. Parastā liepa, un lai būtu raibums, ir pīlāģi granatnaja. Nu tā pa starpā, lai būtu. Ā, un eglītes vēl ir. Lapu koki skatu piesaistīšot jau pēc gadiem 5, un vietējie jaukaļu plānus, kā šeit varētu atpūsties. Mēs šeit varētu daudz ko darīt, varētu arī šūpuli, staciņa, pastaiga vietas. Mums ir ar maziem bērniem, cilvēki staigā, cilvēki nūjo. Mums ļoti daudz ir nūjošana, sociālais centrs, visu te varētu darīt. Topošajā parkā vēl tikšot iestādīts arī Ievas un Lazdas, bet jūlijā, kad parks tiks atklāts kopā ar Nacionālo bruņoto spēku karavīriem, tikšot iestādīts arī Latvijas simbols – ozols. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.